Nu, labs rītiņš, draugi. Tā tad piekdiena, un daudz droši vien, vai nu kaut kāda daļa no jums, nu tā pasūtīja gulēju, jā, jo zinu, ka vēlēšana nakts, jo tu esi, kas sekoja līdzi, kas notiek Latvijā. Nu, visu laiku gaidīja, ko tad mūsu idioti izlems, nu kādas jaunumas paziņos un tā. Man liekas, ka nu nevienam nebija šaubu, nu nevienam ar kaut kādu veselo saprātu apveltītam, kad nu kaut kas labs būs tāpēc, kad nu, ja tur vienojas tajā koalīcijas padomē, nu tad ir skaidrs, nu tad kaut kādā šitajā savā gobļina sajietā viņi izdomā tālāk, un pēc tam ministra kabinets vienkārši apstiprina, jāzina, ka jau notiek un tā tālāk. Tikko to pirmo stadiju ir izgājis, nu Latvijā tur nu nekas nemainīsies tādā ziņā, kad nu pēkšņi tagad nebūs tā, kad izdomāja, kad, nezinu, koalīcijā vienojās tā, pēc tam kaut ko pilnīgi citu, un beigās kaut ko pilnīgi citu, nu tā nemēdz būt, tur tagad, kamēr, nu, kamēr šitie ir uz vietas, tā arī būs. Respektīvi, bija skaidrs, un tāds garš ievads, bija skaidrs, ka kaut kas jauns briest, jā, ka briest kaut kas jauns, un tur paniku sāka celt mediķi, jā, kad vairs nav kur likt cilvēks, un tā dariet kaut ko, nu, protams, valdība pateica, jā, devai kaut ko daram, bļeļ, pusē aizbrauc komandējumā, ka, bļeļ, atgrihā pa daļšu, bļeļ, un pārējā pusē palikt, bet, nu, tur sapulcējās, kas varēja sapulcējās, kas ne, bļeļ, Pauļuc aizvietoja katru piekto jāvārds, bļeļ, kas Jānīts ir, nav, bļeļ, Pauļuc, es pa Jānīt, jā, bļeļ, Valdiņš ir, nav, es pa Valdiņ. Labi, nu, tas hujoma jo, bet, nu, kas tad pieņemts, jā, tie, kas skatās no manīm. Protams, tas vēl jāapstiprina, bet, nu, ticiet man apstiprinās, nu, tur, bļeļ, tur var mašīnu likt ķīlē, jā, nu, apstiprinās. Pats galvenais, kad valstī tiek ieviesas atkal ārkārtas stāvoklis, jā, uz 3 mēnešiem šobrīd vairāk nevar, bet, nu, kā mēs zinām no pieredzes, cik pa 3 mēnešiem var pagarināt, pa 3 mēnešiem, jā, nu, respektīvi, tu var laist kaut ar 50 gadus, nu, ik pa 3 mēnešiem vienkārši pagarina, jā. Es nevaru teikt, ka tas ir slikti, labi, jā, es tagad ne tikai kritizēšu, pateikšu arī labo medicīnas jomā ārkārtas stāvoklis pieņems, kas patiesībā ir labi, tāpēc, ka tad tiešām jomas profesionāļi mediķi, viņi paši tur var vairāk vai mazāk noteikt, kas, kur, ko pa slimnīcam, nu, lai nav jāiet tas garais birokrātiskais process, nu, vismaz tas kaut kas labs, jā, nu, to, vai valstī bija jāpieņem, nu, es nezinu, to, ko viņi tur tagad izlēma, es neuzskatu, ka bija jāpieņem, bet, nu, man ir aizdomas, jā, kad, nu, tūlīt iedarbinās, kas jau tur teica, viss šitos te kontrols mehānisms, palīdzības mehānisms, jā, nu, tur atkal būs... Bļeļ, tas ir kā filmā, bļeļ, kontrols un palīdzības mehānismi, jā, visiem, kam vajag un kam nevajag, nu, dabūs tie, kam vajag, jā, nu, tiem, kam ļoti vajag, tie, diemžēl, nedabūs, jā, jo, nu, ja jūs vien neesat arī, zin kā, pie tās silītes, kas ir novilkies ar tur, bļeļ, nemočī iekšā no tā kausiņa, diez vai jūs dabūs, bet, nu, būs atbalsts un konkurējoši mehānismi, tā kā nav ko mīst, jā, tu papisīs darbu, jā, un dabūs tur, bļeļ, bontī paciņ, bļeļ. Pirmajām divām dienām, bļeļ, turies, bļeļ, zin kā tā. Nu jā, var sakot, tas ir pats galvenais, ka tagad valstī būs ārkārtas stāvoklis un ārkārtas stāvokļa laikā, ko mēs zinām, jā, ka ministra kabinets liek konkrēti pimpi, jā, var sakot, kaut kādiem pārējiem saimas tur un tā tālāk lēmumiem, nu var pātrināt tā kārtā pieņemt respektīvu rīkojumus un tā tālāk un tā tālāk. Kaut kādā kara laikā es piekrītu, jā, nu tur nahuj demokrātija, nu tagad spīzdu, nu tur tāpat mums sen nav demokrātija, tikai es saku, nu tas tā baigi nemainiet, ietur, ka tagad kaut ko uztraucaties, ka tagad ir... Būs ārkārt stāvoklis, ticiet, man, dargi draugi, tas ir pohuj, tas ir pohuj, jā. Kas nav pohuj, jā, kas nav tā, tad, protams, vēl neviens tādu pilno tekstu nezina un tā, bet, nu, to, ko tur, nu, tagad izteikušies un lasījuši, nu, pats galvenais ir, protams, nu, skaidrā valodā, jā, to jums neviens nepateiks, pīst nevakcinētos, jā, pīst nevakcinētos, jo viņi ir visas problēmas sakne, jā, tikai viņi, nevis tā, kad, nu, kaut ko citu ir kļūdījušies, tur kaut kādu nepareizi lēmumi gadu laikā pieņemt un viss tās, nē, bļeļ, nevakcinēti ir pidarasi, jā, piedodiet, jā, jūs ir pidarasi, jā, un tā tad, nu, neko darīt, jā, nu, tā tad ņemsim jūs priekšā. Tiek aizmirs, jā, es vēl vakar, vēl kaut kur, es nezinu, man kaut kur TikTokā vai kur izlēc video, kur starp citu saglabāja datorā, kur Kariņš saka, jā, ka atgādinu, ka vakcinācija būs brīvprātīga un bez maksas, jā. Nu, bez maksas viņa ir, tur viņš nav sadirs, bet brīvprātīga viņa, kopš tā viņa uzstāšanās reizes, man liekas, nepagāja ne pāris mēneši, kad jau tur no brīvprātības nebija nekas.
Tātad turpinam, jā, pa vakcināciju, respektīvi visi, kas strādā kaut kādā apkalpojošā sfērā, jā, teiksim, nu, nezinu, ka tā var izteikties publiskā sektorā, es nezinu, vai tā īsti būs labi, bet, nu, uz to pusi, jā. Respektīvi, visiem būs jābūt vakcinētiem. Nu, manā izpratnē, varbūt es kļūdos, es zinu, kā, nu, es neesmu tur speciāli jurists pa terminiem un tā tālāk. Tas nozīmē, jā, tas nozīmē, nezinu, tas nozīmē veikala apsargs, tas nozīmē kasiere, tas nozīmē, bļaļ, nezinu, autobusa šoferis, tas nozīmē, nu, tas, nu, viss respektīvi, nu, gandrīz visi, ja tev nav privāta firma, kur tu mājās, nezinu, šoj, nezinu, kleitas, jā, un tā, nu, tev jābūt vakcinētam, visi, jo savādāk visi tev medbļēt, nu, visi, līdz kuram tur datum, es nezinu, to tūlīt pateiks, vai kur, respektīvi, visiem tiem cilvēkiem ir jābūt, nu, tā kā vakcinētiem, visi, nu, jā, bet vakcinācija brīvprātīgi, respektīvi, visi, bļēt, es pat nezinu, bļēt, nu, kas strādās? Man, nu, man ir jautājums, nu, kas, bļaļ, strādās? Jo mēs zinām, ka ir kaut kādi, nu, 50% vakcinēto, jā, nu, kā Levits izteicās, jā, mums lielākā daļa ir nevakcinēti, un lielākai daļai tie nevakcinēti ir besī, jā, tātad, nu, pēc mūsu prezidenta dziļās domas, tur atkal ir vienmēr, nu, kad Levits klausies, skaidrā nevajag būt, jo, nu, tad ir pizdēts, nu, tur ir jādzer regulāri, bļaļ, tur ir regulāri pāli, un tad jā, tad tāds dziļi domgraudiņi, lai cēra, respektīvi nevakcinēti paši sev besī pēc mūsu prezidenta, kā uzrunas un tā, bet jā, jebkurā gadījumā tā tad, nu, respektīvi, nu, nezinu, 50 ir nevakcinēti, jā, tā tad, nu, pieņemsim, nu, būsim godīgi, nu, lielākā daļa no viņiem strādā kaut kādā tādā sfērā, nu, pieņemsim, tur piespiedīs kaut ko, pierunās lielāko daļu, piespiedīs, jā, nu, tur vēl aiziet, bļaļ, nu, cilvēkā, kas strādās, nu, kā jums liekas, nu, kas strādās, nu, sūca veika, labi, tur vien pārdevē lēnā garā, nu, tā kā viss apkalpos un tā, un viens apsargs pa diviem veikaliem vai kā, nu, es nezinu, bļaļ, nu, pīzdiec, nu, tie jau analogi, nu, atradīs cilvēku kaut kā darbu vai ārzemēs, jā, vai atkal būs nenormālā, kas ir emigrācija un tā, kaut kur, ja viņi to darbu atradīs, nu, badā nenomirs lielākā daļa, jā, vai iedarbinās kārtējo, nu, palīdzības mehānismu un bļaļu varēs atkal atskaitīt kaut kādu naudiņu, jā, iedot nabakam desnieku un pats sev štuku par bļaļu viņa jautājumu izskatīšanu paņem, bet, nu, tas tā. Kas strādās, jā, kas strādās policijā, kas strādās ugunsdzēsējos, kas strādās skolās, kas strādās, nezinu, universitātēs, kas strādās veikalos, kas... Es nezinu, tas liekas tik nenormāli vienkārši, bļaļu, nu, vienkārši pateikt cilvēkam, ka tagad tev vajag, jo, nu, būsim atklāti. Atklātā tekstā valdība grib valdīt par jūsu ķermeni. Tāpēc, kad, ja man tiek noteikts, ka man jāvakcinējas vai nav jāvakcinējas, tā ir mana izvēle, tas ir mans ķermenis, tas ir mans ķermenis, es noteikšu. Nu, tas ir tas pats, kas aizliegt aborts, jā, ir kaut kādās valstīs tur, kad, jā, nu, arī agrāk ir bijis. Nu, tas ir kaut kāds barbarisms vecs, nu, sievietei tagad pateikt, jā, tev, bļaļ, jādzemdē, jā, tev jādzemdē, nu, tas ir tas pats, jā, pateikt, ka tevi jādara tas un tas ir mans ķermenis, bļaļ, atpisieties no mans. Es jums tagad pateikšu vēl kaut ko ļoti svarīgi, jā, ko man principā, es nezinu, es vienmēr slēpju, bet, dargie draugi, es esmu vakcinējies, Tūlīt varēsim palasīties komentāros, jā, cik man būs uzdirsē no nevakcinātajiem saucamajiem, ka Žigī, tu tur, bļēd, salauz mūsu sistēmu un tā tālāk. Ticiet, man viņu būs daudz, daudz, daudz mazāk nekā uzdirsiens no vakcinātiem. Un tagad surprise jautājums. A, kāpēc tu esi vakcinēts? Tev visi pieejams, tev visi, tu vari iet uz kīno, tu vari iet uz hokeju, tu vari iet uz teātru, tu vari iet tur ēst iekšā un tā tālāk. Kāds man ir redzējis kaut kādā sporta, nezinu, tagad pasākumā, kāds ir redzējis man ēdam iekšā, kāds ir redzējis man kaut kur, kur es izmantoju. Jā, es esmu vakcinējis, nevis tāpēc veselības dēļ ne, tas nav veselības dēļ. Tas man bija, teikšu, godīgi pārsvarā ceļošanas dēļ, bļēd, labi ir, huis, ņem, iepis. Es nesaku, ka es jūtos slikta, jau es būtu piebļaus pilni internetu, ja es būtu piebļaus visu novakcinējušo pīnskas, ne. Viss ir okei, okay, nekas manā dzīvē pa lielam nav mainis, es vakcinējies. Bet tā bija mana izvēle, pohuj, piespiest, nepiespiest, es izvēles, bet es nosaku pa savu ķermē. Tātad, kāpēc es pisos klāt? Es palikšu līdz pēdējiem godīgs, bļaļ, ja cilvēks negrib vakcinēties, atpisieties, lūdzu, atpisieties no viņa. Atpisiet, nu, nenolieciet sevi, nu jūs, bļaļ, nu, saprotiet, velk uz pilsoņu karu, nu, jopnoj, nu, saki, ko gribi, nu, velk uz pilsoņu karu, bļaļ, nu, pīzdiec, nu, un ne jau vakcinēti, nevakcinēti.
Nu, bļaļ, debīli valdības lēmumi, debīli valdības lēmumi šito visu dod. Jā, nu, labi, ir tagad atgriežamies, jā, kurš strādās? Es nezinu, kurš strādās, jā, nu, bļaļ, nu, zika, es nestrādās, pohuj, nu, esi vakcinēt, bet man paībaķies, kamēr nebūs godīga attieksme pret jebkuru sabiedrības grupu, bļaļ, nu, es saku, es tik un tā, es esmu, es esmu vakcinēt, es esmu tai pusē, več, es esmu tai pusē, kas ir nevakcinēt, tāpēc, ka jūs viņus pisat, jā. Paturpināsim, jā. Tātad, kas tik pirms, ka lielveikalos varēs tikai, nu, vakcinētie iet, jā, nu, tagad būs kaut kas, kas tur skanē, apsargs vai kas tur, laikam, tos QR kodas, tā kā Lietuvā. Nu, apsargs ar pats nav vakcinēts, jā, bļēd, nu, kamēr tur atradīs, kurie ir vakcinēti, tā, un, bļēd, nu, pīzdies, būs interesanti, nu, turmāk būs riktīgi interesanti. Viņš tagad skanēs. Es pats tik arī palas, kas Lietuvā notiek, jo, nu, man interesē, tas ir blakus, viņi tur regulāri ir apdirsušies daudz vairāk nekā Latvija. Lietuva apmēram, nu, kaut kādu nepilnu nedēļu atpakaļ ir atzinuši, ka viņi tā saucamā iespēja pasi vai respektīvi vakcinācijas certifikāts ir izgāzies. Viņš ir izgāzies. To ir atziņas vietējais Uga Dumpis, viņiem es nezinu to pēc uzvārdes, godvārds viņas pēc uzvārdiem nezinu, es vienkārši lasu, nu, kas valstī notiek. Un es pat atradu Latvijas TV, ne tā varat uzspiest 6. Datumā, 6. Oktobrī rakstīts, kad lietuviešu, respektīvi visi šitie te veselības dienesta darbinieki, mediķi, nu, zinātnieki un tā tālāk, viņi atzīst, ka visi šitā te vakcinācijas pases padarīšana ir izgāzusies. Kāpēc? Tas bija skaidrs pirmā dienā, un tas ir skaidrs, ka arī Latvijā viņi izgāzīsies. Es varu pateikt, kāpēc? Nu, jūs arī varat pateikt, kāpēc, tikai valdība to nevar pateikt, kāpēc. Tāpēc, ka tā vietā, ka tagad pieņems vēl samazināt darba laiku veiklam, jā, tā tad notiek, kas samazinam darba laiku, jā, jo tas cilvēku plūsmu pieņemsim, kas pēc darba varēja, nu, tā kā lēnāk iepirkties, nu, tā izplatot vairāk to laiku, jā. Respektīvi, viss sagāzīsies bišķi ātrāk veikalā. Ok, tagad lielie veikali slēgti, tātad respektīvi Levit vārdiem, jā, lielākā daļa no tiem pidarasim, kas nav vakcinēti, kur viņi tagad gāzīsies iekšā, viņi gāzīsies iekšā mazajos veikalos, jā, viņi gāzīsies mazajos. Nu, tagad atkal jautājums, tas ir, kas jau kaut kādu piekto reizi tiek uzdots, vai ir labāk, ja 100 cilvēki ir tirdzniecības centrā Alfa, vai labāk ir, ka 100 cilvēki ir kaut kādā mazajā piemājas veikaliņā, veikaliņiem labāk. Es domāju, mazo veikaliņu īpašnieki tagad saka, bļaļ, nu, šis gan gudrs valdības lēmums, es tikai pāri, jā, šitā sen vajadzēja, nu, beidzot, vismaz kaut kāds mazais biznesiņš uzplauks, tā kā viennozīmīgi sūdīgi var teikt, ka tas nav, jā, mazais kaut kāds biznesiņš uzplauks, jā, nu, lielajiem, nu, būs tā kā būs, jā, zin, kā, es atvainojos, kur es vakar ņirdzu pa Lidlu cilvēki, jā, pisiet uz Lidlu, jā, līdz pirmdienai pisiet stāviet rindā, pēc tam nelaidīs iekšā, joptaļ, vai zin, tā kā davai visi, bļaļ, polnim hodam, joptaļ, šodien negāja garām, nezinu, kas tur darās, bija vēl rinda, nebija, nu gan jau būs vēl. Tā kā tā, jā, lielie veikali, nu, nezinu, kas nobankrotēs, kas tā, jā, nu, bet tas jau visiem pokuja iedarbinās atbalsts mehānismu, atkal, jā, 100 jums, bļaļ, štuka mums, bļaļ, tā kā tā. Jā, tātad tas galvenais, ka tātad nevakcinētos pīs visur, jā, viņi nevar iet tur, viņi nevar saņemt pakalpojumus, viņi nevar saņemt to. Ne tikai sliktās ziņas, labā ziņas, ka skolas turpina, jā, skolas turpina, nu, tur visiem jānāsā maskas un tā tālāk, bet tur tāpat man meita iet vidusskolā, viņi tur saka, viņi tur tāpat nihuja nesaprot, viņi tur tad velk, tad nevelkā, kurš skolotājs, kur ko, bļēd, neko neviens nesaprot, pasaka, vajag maskas, visu velk maskas, pasaka, bļēd, manā stundā nevajag neviens nevelk, nu, karoči, nu, tur ir, bļēd, tāds bardaks, vakcina nevakcinēt, tur, bļēd, nu, kā, tas neko nemainīt, bet skolas paliek klātienē un arī augstākās izglītības, nu, iestādes turpina strādāt, tas ir pozitīvais, jā, beidzot kaut kāds, jā, no muižniec vai kā tur tai mūsē izglītības ministrē, nu, no madīm tāda mazu važuha, jā, nu, tomēr tas ir palicis uz vietas un viss tas, nu, var būt tiešām, kad labāk nekā šuplīns, ka tu esi, ka vismaz, nu, pa savējo var pastāvēt, tāpēc, ka, nu, zinām, kādas nahuja atālināti mācības, nu, kādas tās ir mācības, bet, nu, tā kā, nu, pašlaik tev paldies no manīm, jā, lai kas tu tur būtu, jā, palikuši uz vietas, viss normāli rulēm tālāk. Kas tur vēl ir, nu, man vienkārši no dators, es tagad kafijas telpiņā ienācu. Kas tur vēl bija, jā, nu, tā tad veikala darba laika samazinās nevakcinētos pīsam, jā, pa mācībām klātien interešu izglītību, jā, tur būs kaut kādi ierobežojumi konkrēti nav rakstīts, nu, bet, ķipa, savos pulciņos tikai varēs iet, kas ir skolā, jā, respektīvi, ja tu ir kaut kādā dziedāšanā, kas ir ārpus skolas, nu, tad huļi, bļē, sēd dzied mājās, jā, zin, atver logu un, bļē, davai, juļi, žarā, bļē, uzdzied, bļē, bet nekādi nahuji pulciņi, zin, kā skolā, jā,
Jā, un nē, es arī nesaku, ka tas ir viennozīmīgi sūdīgi vai viennozīmīgi labi. Nu, tā ir kaut kas, bija jāpieņem un tā. Tad nu, noteikti vēl kaut kas jāpagaida, kad pieņems, kad būs konkrēti. Jā, jo tur noteikti tas cilvēks skaits nekur nav minēts, kas tur varēs iet uz pasākumiem, kas tur nevarēs notikt, un nevakcinēti. Vispār vairs nekur nevarēs iet, nu, pēc tā valdības ideja vislabāk viņiem, bļaģ, izdalīt, es nezinu, lodes dārgi maksā, striķīt un, bļaģ, pakarieties, bet, nu, iepriekš noņemiet iepriekšējo līķi, lai, bļaģ, daudz naudas nav jātērē uz striķiem, bļaģ, ka šitie te, bļaģ. Nu, tā kā tā, jā, šitāds variants būs tagad, un, jā, nu, par tiem pasākumiem es nezinu, cik tagad ļaus, neļaus, nu, pagaidām, gan jau pieņems, tad tur paziņos, jā, kas tur kaut tur. Nu, un tad man tagad nenormāli jautājums interesē, nu, tagad nevakcinētos. Pīs visu, nu, viņam tagad vispār, padomāsim, viņam nav tiesību strādāt savu darbu gandrīz, ja viņš grib, protams, ja viņš grib, nu, ja viņš tāpat tur, es saku, mājās šuj zeķbiks, nu, tad pohuj, viņš tāpat var turpināt, bet, nu, jā, nu, viņam tagad jāaiziet no darba, nu, runāsim, pieņemsim, par tām skolotājiem, ko mans puika teica, jā, nu, viņam tagad jāaiziet no darba, tāpēc, ka tāds nosacījums, viņš nevar strādāt savu darbu. Viņš nevar iet, pieņemsim, kaut kādā veikalā, kur nav pirmās nepieciešamības preces, viņš nevar iet, nopirkt apģērbu un tā tālāk un tā tālāk. Respektīvi, nu, tas cilvēks, nu, nezinu, nu, jūs saucat, kā gribat, vai tas ir tikai, lai pasargātu viņu, nu, ko tu, bļaģi, stāsti, tas ir, lai pīstu viņus vienkārši, lai viņus pīstu, ja tātad šitie cilvēki, ne, bet nodokļus viņi maksā tādas pašas, nodokļus viņi maksā tādas pašas, jā, mēs atgriežamies pie tā, ka tur runā, ka it kā varētu, nu, varētu arī, ja tur viņi saslims, nu, tā kā paši tur apmaksāt un to ar Covid, maukas, bļaģi, nodokļus viņi maksā tādas pašas. Dargie draugi, tie, kas, nu, tur vāc visus tos parakstus, es zinu, ka tas ir pilnīgi pie dīras, nu, tie 10 000 paraksti, nu, saimā tur paskatās, pazviedz, izmet ārā. Ja kāds tagad noorganizēs parakstu vākšanu, respektīvi par to, kad, lai tos 10 000 savākt par to, kad cilvēki, kas nav vakcinēti un kas tagad, nu, tiek drāsti, kad viņiem atlaiž nodokļos, jo kāpēc maksāt vienādas nodokļus, es esmu stīpri ierobežots. Es nevaru apmeklēt kultūras pasākumus, nevaru to, es nevaru to, es nevaru to, bļaģ, bet nodokļus mēs maksājam identiski vienādas, bļaģ, es maksāju. Es tagad, labi, tagad es ielieku sev, nu, tā kā ir tajos vakcinētājos, es, bļaģ, maksāju, huis, ņem, man ir teorētiski, man ir iespēja viss, jā, es varu iet, mēs vienkārši neesmu pims izmanto to, ka kamēr citi cilvēki to nevar izmantot. Nu, un man blakus sēž kaut kāds jaunīts, kurš nav vakcinējis, viņš nihujā nevar, es varu iet, pieņemsim, uz fūzi, viņš nevar iet uz fūzi, es varu aiziet uz teātri, viņš nevar aiziet uz teātri, bļaģ, es ieju lielā veikalā nopirkt džinsus, viņš nevar nopirkt džinsus, bļaģ, nodokļus mēs maksājam vienādi, jā, viņš, kas neko nevar, bļaģ, un es, kas, nu, kas teorētiski var visu, jā, nu, kas man tur tagad uz tiem vakcinētiem attiecās, ka tur, bļaģ, uzpūdens tikai jānāsaka, ko mēs tāpat visi darījām, bļaģ, nekas netiek mainīts. Nu, respektīvi, jā, tātad, ja kāds sāk šito parakstu vākšanu par, nu, to, ka cilvēkam tad, ja viņš attiecīgi ir nevakcinēts, mazāk nodokļu, mans parakstiņš tur būs, jā, mans par atsūtiet link, mans parakstiņš tur būs, es uzreiz pasaku, tāpēc, ka, bļaģ, nu, jā, tu maksā to pašu, tu dzīvo tajā pašā valstī, tu satiecies ar tiem pašiem cilvēkiem, tu nezinu, tu tāpat, nezinu, pieņemsim, dziedi himnu, nezinu, tu tāpat priecājies par kaut kādām mūsu uzvaram, par kaut kādiem mūsu panākumiem, tu esi lepns par valsti pēdējā laikā, kad neviens lepns par valsti nav, ir lepns par, nu, Latviju kā tādu, bet ne par valstisko veidojumu, nu, teiksim, godīgi, par Latviju, jā, nu, es saku, stāv un krīt un tā, bet, bļaģ, nu, par valsti tagad, nu, pīzdiet, nu, joptājumā, nu, tā kā tā, un, ja kāds vārds paraksts manējais tur būs, jā, nu, kas tad vēl, nu, gaidam, kad tagad oficiāli pieņems, tad izziņos tur ar cipariem un tā tālāk, bet šobrīd nav ko tur ķert panikā pa lielam, nu, tur baigi nekas nav mainījies, un nobeigumā es gribu pateikt, jā, ka tur vēlreiz pateicu, kad, nu, veidos to lauku hospitālu, ka tas esot ļoti reāli un tā tālāk. Mīļie žurnālisti, tie, kas vēl ir, nu, rakstām ar vārdu žurnālisti, pasakot, lūdzu, kādas naudas tur tiks iegrūstas, izveidojot kaut kādu hospitālu un tā tālāk. Un atgriezīsimies pie tā, vai nav vienkāršāk, cik slimnīcas tika izvērtas, cik slimnīcas kaut kādas tur reģionu un tā tālāk. Vai nav izdevīgāk, bļaģ, to naudu, ko tagad taisās iegrūst kaut kādā, bļaģ, teltī vai vēl kaut kur, vai paņemt uzfrišināto slimnīcu un viņa tur paliks uz palikšanu. Jā, mums nav personāls, bļaģ, nu tad iedot tam personālam, bļaģ, uz gultas, bļaģ, pa pus limonu pērc vai vēl tur kaut ko. Mierīgi paņemam tagad to naudu, kas tiek grūsta telti. Nu, es nesaku, ka viņi izveidos, bet es atvainojos, jā, ja tur sāk kaut ko veidot vai vēl,
paskatāmies, cik tur nauda atkal tiks atmazgāta, cik tur aizies tagad nauda, mīļa žurnālistie, kas vēl ir žurnālisti, un ir tādi, jā, kas vēl tiešām žurnālistu vārdu cienīgi. Paskatieties, dārgie draugi, papētiet un padodiet mums ziņu, jā, cik naudas aiziet tur, cik naudas aiziet tur, varbūt kaut kāda jauna komisija tiks izveidot, kas atkal pa nepieciešamību izveidot telts priedīs, jā, pēc tam telts apkuras komisija, telts apūdiņošanas komisijas un vēl tā tālāk. Tā kā, jā, nu paskatīsimies pa šito un padomājam, vai to naudu labāk nevajadzētu iegrūst kaut kādās divās bēzes, tagad nepateikšu no galvas, kur tika aizvērts, bet mazās kaut kādas reģionālās, kur tur nodeļas slēgts vai vēl kaut kur. Lūdzu, jums principā ir gatava slimnīca, jā, ja viņi vēl tur nav pamest un izdemolēti, vai tur vēl kaut kas. Minimāli līdzekļi, hopā, jums ir gatavs, kas arī nākotnē paliks un beidzam slēgt visu slimnīcu un skolas, viņas nākotnē sukas noderēs, kad jūs nogāzīs, kad jūs tiesās, maukas tādas, tad pēc tam kaut kad jau ies uz augšu, tad noderēs tas viss, nu jā. Principā tas viss, tad gaidam atkal huiet garais video sanāca, sorry, bet nu tā, žigim patīk parunāties pēdējās dienas, labi, lai visiem veiksmīgi un tā tad... Nu, palasam tagad, karoči, tagad viss beidzot uzzināja to surprise, ka Žīgs ir vakcinējies. Palasam, ticiet man, nu, es godvārds gribu tā ticēt, ka būs daudz, daudz mazāk uzdirsiet no kaut kādiem tie, kas ir nevakcinēti un kas līdz šim uzskatīja arī, ka es nevakcinēts, jā. Nekā no tiem būs, nekā no tiem, kas ir vakcinēti, kas, dirsīs man virsū, kad es, ķipā aizstāvu nevakcinētos. Davai.